Re, viss ēters ir te! Omikrona paveids ir nevien ievērojami lipīgāks par visiem iepriekšējiem Covid variantiem, bet arī atšķirīgi reaģē uz medikamentiem. Pierādīts, ka daži no medikamentiem, kas apstiprināti Covid ārstēšanai, nav efektīvi pret Omikronu. Specifiskā ārstēšana ir ļoti nozīmīga tiem cilvēkiem, kuriem novājināts imunitātes dēļ neizveidojas aizsardzība pret Covid. Un par to plašāk stāsta Zanda Ozolbalode. Cik lielā mērā Omikrons noslogos slimnīcas joprojām nav precīzi atbildams jautājums. Balstoties uz citu valstu pieredzi, kur Omikrons ienāca agrāk, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestas gatavojas ievērojamam izsaukumu skaita pieaugumam. Tas izsaukumu skaits, kas visdrīzāk mums būtu jāpakalpoja, rudens periodā tie bija 250 izsaukumi dienā, ko mēs veicām tieši pie Covid pacientiem. Tad pašlaik mēs gatavojamies apmēram 500 izsaukumiem dienā tie pīķi, kas varētu būt apmēram februāra, pirmā puse februāra vidus. Sākotnējās prognozes rāda, ka Omikrons vislielāko slodzi varētu radīt tieši ģimenes ārstiem, taču joprojām par īpaši apdraudētiem tiek uzskatīti nevakcinētie cilvēki ar hroniskām saslimšanām, tajā skaitā ar lieko svaru, kā arī gados veci cilvēki. Omikrons varētu sāsināt jau esošās skaitas. Slimnīcu mediķi pauž raizes par pacientiem ar izmainīto imunitāti, kuriem pat pēc balsta vakcinācijas var neizveidoties aizsardzību pret Covid. Mēs zinām diemžēl arī to, ka šie te labi zināmais ir antivīlu kokteils, kas iepriekš varēja šos cilvēkus glābt, taču pret šo jauno vīrusu paveidu Omikronu īsti nestrādā. Tā kā šie cilvēki šobrīd ir ļoti īstenībā bezpalīdzīgā stāvoklī, un sabiedrība kopumā ir atbildīga par to, lai pēc iespējas mazinātu šo te kopējo saslimstības līmeni. Pašlaik lietošanai Eiropas Savienībā reģistrēti 6 medikamenti Covid ārstēšanai. Vairāk ir reģistrācijas procesā, bet par vēl 7 Eiropas zāļu aģentūras sniegusi padomu par lietošanu ārstēšanai pret Covid. To skaitā arī tādi medikamenti, kas lietot iepriekš citu saslimšanu ārstēšanai. To, ka Omikrona gadījumā dažas zāles vairs nesniedz gaidīto efektu, kāds tas bijis citu Covid paveidu ārstēšanā, ziņas saņēmusi arī Valsts zāļu aģentūra. Zāļu valsts aģentūra un Eiropas zāļu aģentūra ir informētas, ka lielākā daļa monoklonālo antivielu, kas līdz šim ir reģistrētas, neuzrāda aktivitāti pret Omikrona paveidu. Vienīgās monoklonālās antivielas, kas uzrāda aktivitāti pret Omikrona paveidu, par ko liecina arī reģistrācijas laikā iesniegtie dati, izvērtētie dati, ir Sotrovimabs, kas reģistrēts Latvijā un visur citur Eiropā ar nosaukumu Xevudī. Taču tieši šīs monoklonālās antivielas Latvijā nav iepirktas. Stradiņa slimnīcas ārste norāda, līdz brīdim, kad parādījās Omikrons, tās nebija nepieciešamas, jo bija citas līdzīgas. Tā sauktais antivielu kokteils tiek dots ārkārtīgi retos gadījumos specifiskai pacientu grupai. Zāļu valsts aģentūra norāda, ka zinātniskajā literatūrā publicētie dati norāda pretvīrusu līdzekļu remdesivīra un molnupiravīra efektivitāti pret Omikronu, un šie medikamenti Latvijas mediķiem ir pieejami. Zanda Ozolbalode, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.